Kas ir pasaules centrs? Kur gribētu dzīvot ik viens zemes iedzīvotājs? Kur strādā visgudrākā valdība pasaulē? Tas ir Brīnumzemē Latvijā. Un mēs tiekamies lielajā Brīnumzemes šovā kopā Andri Frēdenfeldu, Vaivu Sipenieci, Aldi Kalniņu, Janu Kalniņu, Jānis Kuteli, Janu Dujevsku un Valteru Krauzi. Un lielo Brīnumzemes šovu vada sieviete, kas vēl nesen bija vienkārša lauku uzņēmēja. Tagad čaklā un enerģiskā latviete miljonāre Ligita. Sieviete, veiksmniece, ar gaišu galvu un daudziem talantiem. Mecenāte un, protams, inteliģente. Dāmas un kungi, lielais Brīnumzemes šovs. Brīnumzemes iedzīvotāji. Labvakar! Bet Ventspilī pagaidām tikai tā Eirovīzija bija. Neredz, Ventspilī un ne tikai Ventspilī ar manu vārdu ļoti bieži piesacis. Un es šeit tad dabūnu dzirdēt, ko tik es neesmu licis un ko es neesmu darījis. Un vispār kāds arī kaut ko izdara. Nu, bet pagaidiet, no kur jūs viņus pēc tam nošaujiet, kurās priedēs? Nē, nu, tos, kurus noķerat, nu, kas ar jūsu vārdu piesadzās. Bet nav tā bijuši kaut kāda kāds nekrietnības vai tā, viss tāda laba darba vienkārši. Es gan tā sodu vai kaut kādu izdomāju, vai no mola nogrūst viņus, kaut ko tādu. Es, piemēram, neļautu, lai ar manu vārdu piesadzās. Sapratu, nu, ja no mola nokrīt, tad atpakaļ netiek, tāpēc, ka tur ir tetrapodi un viņi ir tādi apauguši ar tādām aļģēm un tā. Tur ārā netiek, tad tik uz krastu jāpeld ir uz... Un tur atkal straumi parasti. Tā kā es varu nopiet lietu. Nenovēlu nokrist. Es arī ne, bet es nenovēlu arī, ka ar manu vārdu kāds cūkājās jums. Ar jūsu vārdu nu, kāds... Ja ar manu vārdu necūkājas, tad tas nozīmē, ka es esmu miris. Aha! Jā, es domāju, ka tas ir tik tradicionāli, ka nu, savādāk būt nevar. Labi, mēs pagad paskatīsimies vienu tādu epizodi no izmeklētāju dzīves. Jums, starp citu, interesē izmeklētāji kā tādu cilvēku tādu? Nē, es ekonomists esmu. Ah, mums, redz, ir pieejama izmeklētāju ikdiena. Paskatīsimies, ko labi. Dara. Detektīvs Spritāns. Un inspektors Šteins spriedzes seriālā Slēpnī. Jā, nē, es pašlaik esmu uz robežas. Nu, ne jau tā, riktīgi uz Krievijas-Latvijas robežas, jā. Jā, uz pašas robežas. Jā, es vēl Latvijā spridzāns jau Krievs. Regulējam... Robežlīgumu tagad. Jautājumu, jā. Nē, vakariņās nebūšu. Vareņikus, ne? Vareņikus es te pat varu paēst. Labi, viss buča. Nē, Šteins. Man liekas, ka reku nāk viens. Tad izstāvs pēc robežsarga. Robežsarga? Kur tad tev robežsargs? Pufai kā un polš no kabats laukā. Nu tādi viņi te ir, nu Krievī taču, nu. Tāpēc jau mums ir tās rindas, tik gara zin. Tu klausies. Zvani tam Kalvīšam, saki, lai vēl neparaksta to līgumu. Mēs tūlīt noregulēsim to robežu. Slušai, mužīk! Mužīk! Tiņisi! Tiņisi, kā ir strīpains? Palasati. Slušai, mužīk, tiņisi, ietat strīpains, brevno! 5 metrov, tudā! Dā, tudā, nisi! Ja tev gavaru nesi! Jis, ot, išo metr, ot, stop, kaut kā, ot, cio, tam, ot, cio, zvani! Ir. Labdien, labdien, Kalvīšam kungs, labdien, jā, Kalvīšam kungs. Šeit spridzāns traucēja no robežas. Lai paraks, un Šteins. Un Šteins. Lai raksta. Šteins tas ar tiem dēliem diviem. Vecākais ir tas... Sportists. Cairētājs. Kāds cairētājs? Svarcēlājs. Svarcēlājs, jā. Visi jāgavaru. Jā, un jaunākais tas Franču licējā māšu. Žūru mūru. Jā, jā. Ot tam. Viss, lai paraksta. Tagad varat rakstīt Kalvīšam kungs. Jā, varat rakstīt. Mēs te visu saregulējām. Netrogai. Nē, Šteina kungs nav vēl nošauts. Viss kārtībā. Netrogai. Jā, rakstat.
rakstat, mēs te kontrolējam. Nu, nē, nu, jā, tā. Ir labi. A, tā, Kalvīšam, kungs, jā. Nu, labs darbiņš, kas padarīts. Jā, uzslavēja, teica Malači. Jā, varam lēnām kustēties. Nu, kustējies.